Čau visiem un esiet sveicināti Scooter vlogu kanālā. Šodien uztaisīsim veco rubriku, ko var nopirkt pa 500 eiro. Ja tā kā inflācija gājas uz augšu ir, droši vien līdz 1000 eiro, ko var nopirkt, tad motoroleri, ja? Nu, mēs, protams, ejam slavenajā ss.com vai LV un tad izvēlamies kaut ko tādu, kas varētu sākties no, tad uztaisīsim šitā pašu zemāko, ja? Un tad sāksim no 500, 400, arī nekā nav. 500. Tātad rometa mums ir pa 500, tad mums ir rīdziņa pa 500, es nezinu, kas viņas pērk. Tā, Kimco Kamco pa 500 eiro, deltiņas, Honda Dio pa 550. Izskatās, ka laikam ir jāsāk no 1000, šobrīd nav neviens, kas tas tāds ir. Tas ir kaut kāds nesaprotams. Nu tātad šitas ir gan 125, 99. gada, 600 eiro bez reģistrācijas, nu tur kaut kāda 60 eiro vēl jārēķina reģistrācija. Šitāds man bija vienu brīdi, es viņu pārdevu. Un, protams, man izdodās vienmēr ar mīnusiem visu to izdarīt. Nu, respektīvi nopērku pa vienu summu, es izgāju tehnisko apskatu, nomainīju riepas, tur siksnes, eļas un ko vēl. Un tad es izdomāju viņu pārdot, un tad es viņu pa 500, man liekas, nopirku. Plus, ko es vēl ieguldīju, un pa kaut 400 es viņu pārdevu. Diezgan tāds arī foršs rollerīts īstenībā. Zems diezgan, bet ir ok. Nezinu. Aptuveni, jā, viņi kaut kādi 500-600 eiro tādās cenās iet. Ir, kam ir baigi maz nobraukumu, viņš labi saglabājies, tie drusciņi dārgāk ir. Labi, ejam tālāk skatīties. Es internetā skatījos, ka citi saka, ka šeit pie sadaļas, kur ir markas, tad ir jāskatās aprīlī, kas tur ir Gileras, Piaggio laikam arī bija uz jautājums zīmes, Yamaha, Hondas, bet pārējos vispār nav ko skatīties. Nu, man liekas, ka jebkura tehnika, kamēr viņi ir jauni, tikmēr jau viss ir labs, tikai, cik ilgi katrs kalpo, jā, vienam 10 000, pēc 10 000 viss izjūk, otram 20 000 kalpo, jā. Nu, tātad šī ir, nezinu, kas tāds ir, kaut kāda Vespas kopija, kur varbūt daudz arī nezinu, nopērk un domā, ka Vespa ir. Nu, tātad slavenais Vonjāns par 650 eiro. Nu jā, šitas ir diezgan labi saglabājies, jo viņiem parasti viss šitie te norūsē, visas tas detaļas, dakšas, viņam viss rūsē. Laikam nav pareizais metāls šajā visā. Labi, paskatāmies tālāk, kas tur ir. Tātad 650 un īsti nekas tāds labs nav. Tātad šeit mums ir arī mopēda auto, kas ir jau arī savu dzīvi nokalpojuši Fostī. Arī šāds aparāts ir, bet es jau te redzu arī, ka šis ir diezgan pabraukts un saguris jau. Un kas ļoti ir pamanāms tiem ķīmas aparātiem, viņiem visiem ļoti ātri paliek dzelteni, viss, kas ir saistīts ar plasmasiem. Pagriezieni, lukturi tādi, viņiem diezgan ātri viss paliek dzeltens, jo tur viss tiek taisīts laikam no kaut kāda nesaprotamā metāla. Tātad, kas mums šitas ir Piaggio, 125, 700 eiro, man liekas, ka cena ir ok. Paskatīsimies tūplānā. Šur tur ir kaut kāda defekti, protams, gads arī nav jaunākais, bet izskatās, ka diezgan dzīvs, neko slikti nevar teikt. Tā, atkal mums ir Rīga pa 700. Tā, šitas arī man diezgan labi patīk. Šis gan ir 125-nieks.
Nu, nav baigi jaunais. Nobraukums 13,000. Nu, varbūt. Tiem nobraukumiem arī nevar saprast tā, kāpēc izgāja ārā. Nezinu, kā viņam ar detaļām, bet kad man bija toreiz tā Yamaha, tad principā viņi arī bija ļoti, ļoti veci, bet tur varēja dabūt. Visas detaļas var pasūtīt. Bet, nu, protams, ja tu sūti pie tā veikalā, tur, nu, ordinālās maksā diezgan, nu, kosmiski, tur tie cipari arī bija dažām detaļām. Nu, šis arī diezgan labi izskatās. Nu, redziet, kas ir jāņem vērā. Pieņemsim, pieziniekam nav jāiet apskat, un tad viņi visi ir tādi, nu, kaut kā tur savilk, kaut kā, un visi brauc, un pofīgi, vai ne? 125-niekam viņam jau jāiet apskati ir, ja tev pa vienu atstrotāju, tev aizmugurē nebūs, neizies apskati. Es vienkārši tās tiem, kas varbūt nav lietas kursā. Jā, riepas tur tā, nu, protams, tur viss tā mērīšana ir daudzreiz mazāk nekā tur kaut kādai mašīnai, nu, viss tā skatīšanās, bet, nu, protams, arī pats tas tehniskās apskates pieņēmējs, viņš uzvelk ķiveri, viņš pats izbrauc ar to tā motoroleru un motociklu, apskatās, vai tur nav kaut kādas brīvkustības vai viss bremzēm tā tālāk. Tā kā tādas nianses jāņem vērā atšķirībā no piezinieka. Un šitas arī baigais vērts ir īstenībā. Baigais tāds baigās stūra. Nobraukums arī diezgan mazs ir. 750. Nu jā, respektīvi pa 500 eiro tu vairāk neko nevar dabūt. Šitas arī ļoti interesants braucamais. Pa tādu lietu braukt. Viņam ir rika slotiņu vēl priekšā, kas tīri stiklu. Bet, nu, dzinējs nav baigi jaudīgais. Es domāju kilovatos, jo 125-niekam ir atļauts līdz 11 kilovatiem laikam. Nu, lūk, šitāds jau ir 750 eiro, jā. Labi, pastīsimies tālāk. Šitas forši būtu pa pilsētu, pa šosei, es nezinu kā, jo šitāda stikla konstrukcijas. Nu jā, tā principā, laikam, jā, ka inflācija ir gājusi uz augšu un, nu, diemžēl, pa 500 eiro laikam, kad īsti, nopirkt jau var, bet jāreitinās ar to, kad, nu, nāksies ieguldīt. Es esmu jau, nu, kādu laiku atpakaļ nopircis, nu, to Vespu. Nu, es jau pāris simts viņā ieguldījis, un tie tādi mazi nieki tikai. Un vēl tur vajag kaut kāds riepas nomainīt, arī, kas tur ir saplaisājuši jau, kurā brīdī viņas tur nobeigsies vienkārši, jā. Izpūtējs ir nepieciešams jauns, ja tam vecam tur kaut kāda cauruma nāk vaļā, un tur jēgas laikam viņu metināt arī īsti nav. Tā kā tas arī jāpēr kaut kāds lietots, jo jauns arī maksā diezgan kosmiski naudu. Tātad šitos nereģistrētos es nemaz neskatos, jo viņas nemaz nevar piereģistrēt. Tā, kas te ir? Nu, šitāds te mocīts, jā. Nu, ko es arī, principā, man visu laiku ir arī doma, kad otru nopirkt elektrisko kaut kādu šitādu. Bet, nu, baigi jāpadomā, jo, nu, man liekas, kad, nu, ja tur viss tā forši iet un, kā saka, saules mūža viņi nebrauc, es domāju, ka tad jau viņš būs diezgan labs aparāts. Nu, šo varētu nosaukt tādu nu, pilsētas variantu, jā. Kad, nu, baigi tālu to bateriju nenobrauks, jo, nu, tur rakst vieni, ja tu brauks tur vēsākā laikā vai divatā, tur pat kā elektromašīnā, tur ātri vien nokrītās. Tas, protams, arī atkarīgs, cik tu pats sveri. Un tā tālāk, un tā joprojām. Nu, labi, skatāmies tālāk, kas mums te ir Piaggio X9. Tie arī laikam esot diezgan jāskatās, ka tur arī esot kaut kādas problēmas viņiem ar tiem dzinējiem, cik esmu dzirdējis. Es teikšu tā, es neesmu baigais profiņš, vai ne, bet, nu, baigi čābīgi ir pirkt tehniku tādu, vienalga kā viņi nosauktos, kad cilvēks neseko līdzi un nekopj viņu. Vienalga kaut vai nomazgāt un notīrīt visas eļļas, tā jau ir viena no pazīmēm, ka cilvēks tomēr rūpējās par savu tehniku. Nu, reki Vespiņa arī šitādi, jā. Tā kā man tikai nav aizmugurē kasta un nav ēstekls. Nu, ja kāds grib pirkt Vespu, tad jārēķinās, ka tie aksesuāri šausmīgi dārgi visi maksā. Pieņemsim šāds, nu, priekšā tas bagžnieks metāliskais, ko tur uzlikt, viņš kaut kā 250 eiro maksā. Stikls arī ļoti dārgi maksā.
Tā kā, visi tie aksesuāri ir vienkārši, kosmiski cipari. Bet cena 950 eiro, grūti pateikt, kādā stāvoklī arī tas aparāts ir. Tā, paskatīsimies, cik viņam tur ir, cik viņam tas nobraukums 24. Es teiktu tā, ka 30-40 tūkstoši, tas jau priekš Motorola ir, tas ir, man liekas, ritīgi jau tāds pabraukts jau. Bet arī atkarīgs, kas tur ir mainīts un sekots līdzi. Redzi, šitam te ir forši tā grīdiņa melna. Manējam kāds tur izdomājis viņu nokrāsot. Un es vienmēr saku, nekrāsot šitos plasmasas nekad. Labi, es nezinu, kā tā paša priekš tur ir. Bet tās, kas pie kājām man tur viss ir nokrāsots, tā krāsa nāk nost, un tur ir tieši apakšā šitas melnais plasmas, tā kā viņa oriģināli viņš nav bijis krāsots. Nezinu, kurš ir izdomājis, un tu arī kāpi, un tev kurps ir netīrs, un tur viss tas izskatās. Viņš jau arī padils ir, ka tu kāpeļā virsū. Aprīlī šitāds arī, ja? Šitas gan ir 125-nieks. 30 tūkstoši nobraukums. Daudz, jā, tas ir vienkārši liekas tā, kas tad tur būs, eļļu laicīgi mainīt, Es šitam arī tagad izbraucu šo lielo braucienu, arī nomainīju eļļu, ielēju jaunu. Šī nav Vespa, šī ir Vespa Skopija, tur kaut kāda čaina vai kaut kas tam līdzīgs, jā, 950 eiro. Nezinu, bet zin kā, katrs, šitā forša Vespiņa, šitādu vajadzētu nopirkt. Tikai jautājums, šitā ir uz ātrumiem 4, man liekas, jā. Redz, te jau var redzēt, ka diezgan svaigums ir tāds. Neskatoties uz to, ka 92. gada izlaidums. Bet, izskatās, ka ir diezgan svaigi, kaut kur labi glabāts. Labi, te ir aprūsējis kaut kas, jā. Bet kā šitam ar detaļām ir, es nevaru saprast. Man liekas, ka tās ir visas tur jāsūt tur speciāli. Jo, šitie te parastos veikalos, kas ir skūteri, tu te neko viņiem jau ir ātruma kārba. Viņam jau tur viss ir savādāk. Bet šitas diezgan labs vērts, viņas arī ļoti daudz ķūnē šitos te visus. Protams, ne Latvijā. Tā, Yamaha 125-nieks. Vizuāli es teiktu, ka nav nekāda vaina. Vizuāli nekāda vaina nav. 3500 nobraukums. Jā. Tas ir kaut kāds strips piesiets. Un arī liekas kaut kāda, plasmas tur sīkums pasūtīs. Tie plasmas arī var maksāt diezgan iespaidīgi. Un atrast kaut kādus lietotus plasmas, tā arī ir neiespējamā misija. Jo šie nav tādi populāri, kas ir kaut kāds aprīlīs un Yamahas 50, ka tur var čupām pārdot tās detaļas, plasmas un tā tālāk. Viņas ir aprīlīs ar 50, kas man kādreiz sanāk bija. Un tādā veidā. Vēl viens ir elektroaparāts. Tepat tukumā. Attālums līdz 40-50 kilometriem. Tad ņemsim 40, jā. Un sūdīgi ir tas, kad tu 40 kilīšu nobrauc un tad 6 stundas viņu lādē. Tur ir tas mīnus 3200. Bet tā, ja Francijas numurs vēl jāreģistrē. Bet tā, ja gribi pa pilsētu kaut kur turp, zini, kāds plus ir vēl šitam visam? Ja tev ir kaut kāda privāta māja, tu atbrauc garažiņā, noliec piešķips un viņš tur lādējās. Bet ja tev tur jāņem ārā to bateriju, jāstiepj augšā uz dzīvokli un uz kaut kādu garažu jānes un tā tālāk un tā joprojām, tad baigi forši laikam, ka nav. Varbūt vēl pie darbā, ka tur kaut kur kādā kaktā iestumt un uzlādēt. Maksimālais ātrums līdz 65. Pilsētā jau pilnīgi pietiek. Ja man teikt, ka Ķīnas Motorola ir, kas knapi kustās uz priekšu, tad jau labāk šitādi te paņem. Pa to pašu 900, tā, kur viņš palika. 900 eirikiem. 909, 1000 gandrīz. Tā, te mums ir kaut kāda aiksami. Un tad čik 1000 eiro. Un par 1000, arī es teiktu, ka nav baigi spoži nekas.
100% elektrisks, tāda arī var dabūt. Nu arī, tad es pat nezinu. Pa 1000 te labāk paņem 2000 nobraukt elektrisko aparātu kaut kādu un vālē tepat pa pilsētu. Nu tā kā lūk, jūs paši redziet, pa 1000 eiro Biagio Fly. Šitas arī labs aparāts. Bet man liekas, ka šitas baigi tuningam nepadodās, divtakt motors. Tad jau kaut ko ieķūnēt var. Nu, šitas ir labs vizuāli nobraukums. Nu, jā, kaut kas jau ir, bet nav kritiski. Tā kā inflācija ir gājusi uz augšu un nekas lētāk nepaliks. Pagaidām tas arī viss un tiekamies kādu citreiz. Atā.